Latvijas Banka izlaiž 5 eiro sudraba kolekcijas monētu vērtiņam 500, kas veltīta svarīgas Latvijas vēstures liecības un naudas zīmes jubilējai. 1515. Gadā Livonijas Lantāks pieņēma noteikumus par lielākas vērtības sudraba monētu kalšanu un apgrozībā nonāca Rīgā, Tallinā un Tartu kaltās mārkas un vērdiņi. Tika paredzēts kalt mārkas, pusmārkas un sākotnēji varbūt arī 3 mārku monētas, bet kā pirmā šīs sistēmas monēta dienas gaismu 1515. Gadā ieraudzīja 4. Daļa mārkas, jeb vērdiņš. Sākotnēji pēc šiem kalšanas noteikumiem vērdiņš bija laba sudraba satura monēta, tas tika kalts no 930. Raudzes sudraba. Un tādēļ bija tendence šīm monētām no apgrozības pazust, jo sudrabs tajā laikā bija arī eksporta prece šeit no Livonijas. Vērdiņus kalē rokām izmantojot divus dažādus spieņus, no kuriem viens paredzēts aversam, otrs reversam. Līdz ar politiskajām pārmaiņām Latvijas teritorijā mainījās arī monētu sistēma un vērdiņš no aprites pazuda. Ir liecības par to, ka dažādos laikos daudzas citu naudas vienību 4. Daļas ir iegūšas tautas mutē vērdiņu vārdu. Nu, piemēram, sākot ar Polijas virsvaras laiku un vēlāk arī Zviedru virsvaras periodā tiek kaltas tādas monētas kā pusotras grases jeb trīspelhers. Ir liecības par to, ka arī šīs monētas ir dēvētas par vērdiņiem. Jaunās monētas priekšpusē redzams 1515. Gadā kaltā vērdiņa avers atveids, kurā attēlot Rīgas arhibīskapa Jespera Lindes un Livonijas ordeņa meistra Voltera von Plettenberga dzimtes ģerboņu un Livonijas ordeņa krusta elementi. Otrā pusē izvietots 1515. Gadā kaltā vērdiņa reversa atveids, kurā attēlot stāvošu jauno Mariju ar bērnu labajā un zizli kreisajā rokā. Monētas grafisko dizainu veidojas mākslinieks Laimons Šembergs. Cilvēkiem jau nav īsti, varbūt ļoti daudziem zināms, kā šis vērdiņš īsti izskatījās. Un tādēļ, atzīmējot šo lielo vērdiņu jubileju, tad nu, parādīt, kāds tas vērdiņš ir. Bet nu, tieši tikai tādu vērdiņu nokalt vienu, nu, tas īsti nebūtu. Un tādēļ man tā doma bija kalt šo nesevišķi regulārās formas, kādas bija tolaik tās monētas, tādā precīzā apaļā formā. Un tā apmalīta viņam būtu koša. Spīdīga, tātad pulētā virsma. Monētas vērdiņam 500, ģipša modeli veidojas Ligita Franckeviča un tā kalta Nīderlandē. Monētas maksimālā tirāža var sasniegt 7000 eksemplāru.